Labvakar, var sakot, blē, kapu svētki jau to vai. Nē, nu zin, kā priekšējā kamera hujovai, var sakot, neko nerubīja, jā, nu tad svecīts jātur tā kā tādam loham. Bet ko es gribēju stāstīt, jā, var sakot, ka tāds apisiens bišķiņi Latvijas Republikā notiek. Nu, zin kā, nu, tad atbrauc šomak, zin, tur no Rīgas viss normāli, tagad iesim, zin, tur tusēt, viss normāli, nu, kā tusēt, tepat dārzā kožam tā kā lopi. Nu, un vārds sakot, šie tagad saka, jā, nu, aizem vēl tur pakaļ, nu, zin kā, nu, loģiski, nu, paņēmām kasta hekču, tas, zin kā, tāds mīziens jūrā, joptvai. Nu, un tagad davai, zin kā, šiem augst pakaļ, aiziet kaut kā, zin, nu, es arā aizgāju līdzi. Pus 11, un tagad, zin kā, veikals it kā vaļā līdz 11 maksim strādā. Un šie, zin kā, nu tā maigi, nu tā pa latvisko sūda birst, viņi saka, es tev neko nepārdos, var sakot, zin kā, nu, rīt no 8, no rīta var nākt pakaļ hekčam. Es saku, tu tagad beidz dirst, zin kā, nu tu negrib, lai tevi deguns lauz, zin kā, nu davai, nu tu tur pārdo, nu es zin tā maigi kaut kā mēģināju, nu tā pa sirsnīgo sarunā. Var sakot, nē, nepārdod, var sakot. Nu jā, nu un tāda hēriņa tagad, nu joptai, maķi, ko darīs, nu labi ir, nu zin, paldies Dievam, ka kaimiņš normāls čomaks, jā. Nu, var sakot, piezvanījām pie viņa, jā, nu šis tur kaut kādas pāris pudeles iedeva, bet nu iet uz beigā. Nu un tad tagad, zin, tā dilema. Pulkstens ir kaut kāda pusnaktī, un kur tu normāls cilvēks var piemest mūli? Nu nevar Latvijā normāli, tev jāiet uz kaut kādu bārnu, tā kā loham jāpārmaksā. Nu, zin, tas tāds spļāviens Latvijas satversums tiesā knābā, šnābā un arī grūtu kungam personīgi, jo tā ir maķi, bļē. Es, karoči, es nevaru piepist mūlu pusnaktī. Nu, tas ir pizdiets, nu. Nu, viss, nu, ko es varu darīt? Nu, var sakot, pa šito es arakstīšu petīciju, jā. Ja kāds grib pievienoties, parakstiet.